Veikals JISK un tirzniecības centrs Spice pirmo reizi Baltijas valstīs organizēja Latvijas matriča domino rekorda uzstādīšanu. Atbilstoši simboliskajam datumam 11.11. arī matriča domino dalībnieku skaits bija 111 cilvēki, un attiecīgi tika nogāsti 111 matriči. Kas jūs mudināja piedalīties šajā akcijā? Es pat nezinu, gāju garām, izdomāju piedalīties. Man tur paskatīja, kā tas būs. Principā tas arī viss interesi. Pašai ir nepieciešamība matrece arī jauna nomainīt. Jā, kāpēc ne? Ja ir tāda iespēja, kāpēc ne? JISK valdes priekšsēdētāja Kristīna Vilemsone atzīmē, ka uzņēmuma vēlme bijusi noorganizēt pasākumu, kas sagādātu prieku gan pašiem, gan arī citiem Latvijas iedzīvotājiem. Turklāt katrs dalībnieks saņēma 40% atlaidi, jebkuri JISK matreči iegādēja un dāvanu 10 latu vērtībā. Mēs sekojam līdz savu klientu vēlmēm, un mūsu klienti vēlas redzēt ar vien kvalitatīvākas lietas un lietas, kuras sagādā komfortu. Līdz ar to arī šobrīd mēs esam papildinājuši savu matraču sortimentu ar jaunu veidu matračiem, un šobrīd mūsu sortimentā ir pieejami matrači sākot no ļoti kvalitatīviem vienkāršiem matračiem līdz pat augstas kvalitātes ortopēdiskiem un memoriju putu matračiem. Interesantiem der atcerēties, ka JISK veikalos darbojas arī īpaši apmācīti konsultanti, kas palīdz izvēlēties tieši piemērotāko guļamo matraci, kā arī piedāvā iespēju to izmēģināt. Piemēram, mugursāpes ir ķermeņa vidusdaļā, tad noteikti vēlams būtu mīksts vai vidēji ciets matracis, ja kakla rajonā, tad varētu būt cietāks matracis. Matraču izstrādē ir ņemta vērā augošā cilvēka interese par veselīgu dzīvesveidu. Kā zināms, atbilstoši matracis nodrošina pareizu un ērtu gulēšanu un atbrīvo no muguras un galvas sāpēm. Mums ir atspēri matrači, kuriem ir kapatāts parīts iekšā, kuriem ir tās ortopēdiskās īpašības. Pareizs muguras stāvoklis ir miega laikā. Vēl ir mums tie matrači, kuri sastāv no ļoti blīvām prolonu putām un memory foam putslāņu. Un viņi ir pieder pie mīkstajiem matračiem, kurus varētu ieteikt arī vecākiem cilvēkiem, jo viņi atvieglo slodzi uz muguru, uz locītavām, uz kāklu un ļoti ērti. Jāatzīmē, ka jaunā matriča kolekcija ir ne tikai kvalitatīva un ērta, bet arī par godu rekordu uzstādīšanai visos JISK veikalos tie pieejami par īpašām svētku atlaidēm. Mēs piedāvājam saviem matračiem arī 10 gadu garantiju. JISKs ir viens no vadošajiem mājaslietu tirgotājiem, un ļoti daudzās lietās saistītās ar māju JISKs ir specializēts veikals. Tā skaitā gan matrači, kurā mums ir sortiments sākot no ļoti vienkāršiem kvalitatīviem matračiem līdz pat šiem ortopēdiskajiem matračiem, tieši tāpatās arī un spilvenos, kur mūsu sortiments ir ļoti plašs un liels un iespējams iegādāties visu guļamistabai un mājas komfortam nepieciešamo. Lai arī matraču rekordu uzstādīšana sākās nedaudz pēc 11 minūtēm, visi 111 matrači veiksmīgi tika nolikti slī. Vai mīksti bija, Kristi? Jā, ļoti labs matracis, tiešām nejūtu nemaz, kad sasistos. Pats arī tādu mājās gribēsiet? Jā, šis ir ļoti labs, tiešām. Ļoti patīk. Speciālisti aprēķinājuši, ka trešo daļu sava mūža cilvēks pavada guļot. Turklāt miegs nav neliederīga laika tērēšana, bet organisma enerģijas avots. Tādēļ ir ļoti svarīgi izvēlēties sev piemērotu guļvietu un jo īpaši matraci.